Baigs gan. Darbs ar nākotni. Mēs visi peldam upē. Mēs tā kā pret straumu tu īsti nepapeldēsi, tev ir tas virziens, kurā tu peldi, un tu vari papeldēt uz vienam krastam tuvāk, otram krastam tuvāk. Bet es domāju, ka ir svarīgi, kurā upē tu ielec. Dažreiz tu ļoti ātri saproti, ka šitā nav priekš manis, un tu mēģini likt ārā. Dažreiz tā ir tāda ļoti laba. Strādāt ar jauniem cilvēkiem, kas ir tikko pēc universitātes vai pēdējos universitātes studiju gados, tas ir tāds dažbrīd liels izaicinājums. Māksla ir tā laboratorija, kur tiek pārbaudīts mūsu vērtības. Laikā, kad mums ir ļoti daudz apkārt tehnoloģijas, man liekas, saruna ir ļoti, ļoti vērtīgs instruments tādā gan sevis, gan citu attīstībā, jo es to ikdienā redzu arī tik daudz, kā dažreiz viena saruna tev ar kolēģi vai viņam ar savu vadītāju var novest pie daudz jauniem risinājumiem vai daudz jaunām zināšanām, kuras tu vienkārši pirms tam neesi apzinājies vai neesi zinājis, kur meklēt, jo tu neesi saskāries ar šo vienu sarunu. Man liekas, ar mākslu tāpat tu vari nonākt saskarē, un tad tā saruna aizved kaut kur tu varbūt pirms tam nezināji, ka tu vari aiziet. Tehnoloģijas ir tās, kas veicina sarunu. Jā, un man liekas, vajadzētu to tā arī paturēt, ka tehnoloģijas veicina sarunas, un nevis mēs mēģinām aizstāt sarunas ar tehnoloģijām. Ja mēs izmantojam tehnoloģijas produktīvi, ar prātu, tad mēs virzam to pasauli uz labu. Man liekas, ka gan izglītībā, gan tādā pašizaugsmē, neatkarīgi no tā, kur tu esi, teiksim, šobrīd konkrēti runājot par maniem kolēģiem, ir svarīgs tas ik viens cilvēks, kurš tev paved tuvāk mērķim. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc es daru tieši to, ko es daru, un kāpēc es to daru tieši to every, ir tāpēc, ka man ir sajūta, ka es ar savu ikdienas darbu, ar katru ikdienas lietu, ko es daru, padaru saviem kolēģiem labāku dzīvi. Vispārībā dzīvē svarīgākais ir pat nevis, ko tu mācies, bet iemācīties mācīties. Tā mācīšanās, tas ir kaut kas process, ko tu nekad nebeidz. Tu visu laiku mācies kaut ko. Tagad labi, es studēju doktorantūrā, es mācos diezgan akadēmiski. Bet pirms tam man bija tā vēlme kaut ko mācīties, un es aizgāju mācīties braukt ar motociklu, es braucu motokrosu. Un tur ir tas, ka tu brauc to līkumu un tev liekas, ka tu esi palaids, to gāzīties atgriezis vaļā, bet vairāk nevar. Tu zini, ka tev ir jāgriež vēl vairāk, un tikai tad būs pareizi. Spēja mācīties kā tāda ir ļoti, ļoti svarīga, jo tie veidi, kā mēs mācāmies, arī mainās. Un mainās tas, kā mēs uzņemam informāciju, cik daudz viņi ir, kā mēs viņu izfiltrējam un kā mēs viņu apstrādājam. Tāpēc ir jāmācās ne tikai tas saturs, bet kā uzņemt to saturu arī. Radošums parādās problēmu risināšanā. Tas ir tur, kur mums ir nepieciešams radošums. Radošums mums nav nepieciešams izklaidēji. Tas, kā radīt cilvēkiem izklaidi, tā ir problēma, un tur ir nepieciešams radošums. Radošums tā ir jaunu ceļu meklēšana, un to ir jāmācās, vai precīzāk to nevajag pazaudēt. Man liekas, būt par game changer ir tāds, dažreiz tas var būt tāds liels izaicinājums katram pašam atbildēt šo jautājumu, ko tas īsti nozīmē. Un kādam varbūt tas ir grūtāk un kādam varbūt tas ir vieglāk, jo tad, ja tu radi jaunu risinājumu, tas ir acīm redzami, tu kaut ko radi un tev tas viss, tu palīdz kaut kādā mērā sabiedrībā vai konkrētam klientam. Un tad atkal tiem cilvēkiem, kas varbūt tieši nerada risinājumu, tādiem kā es, kurš strādā vairāk ar
mūsu Tieto Every kolēģiem, nevis ar mūsu kā uzņēmumu klientiem. Tas jautājums ir grūtāk atbildams, bet es teiktu, ka tajā, ko es daru, es noteikti redzu sevi kā game changer, jo te nāk iekšā arī tas radošums, kur tev ir jāmēģina atrast jaunu spēles noteikumi un ir jāmēģina atrast labākais veids, kā mēs, kā uzņēmums, varam augt. Un tas dažreiz ir atrodot pareizās apmācības, tas dažreiz ir pilnīgi pārdefinējot, ko mēs vispār ar to domājam un kurš cilvēks ko dara, un atrodot viņam pilnīgi jaunu karjeru vai jaunu vietu uzņēmumā. Un man liekas, tā ir tāda fantastiska lieta, ko var darīt un kur tev ļauj spēlēties. Un ar šo spēli tu radi jaunu spēli dažreiz un jauns noteikumus. Kā ir ar to kaut kādu atgriezenisko saiti šajā visā? Vai tu redzi sava darba tādus augļus pa taisno? Vai studenti nāk un tev saka paldies vai rekur, jūs man atklājāt kaut ko vai parādījāt vai iemācījāt? Es galvenokārt koncentrējos nevis uz to, cik daudz mana pēda tur ir, bet galvenais, lai tas cilvēks tiek uz priekšu. Jo svarīgāks jau ir tas, kuru māca, nevis kurš māca. Man liekas, tā ir tāda mana darba atslēga, ja godīgi. Jo es ikdienā ļoti reti domāju pati par sevi kā par cilvēku, kurš nodrošina šo procesu, vairāk domāju par to gala rezultātu un to ieguvumu kolēģiem. Jo man ir svarīgāk, lai viņi var iemācīties, viņi var uzzināt un viņi var sasniegt kaut ko, ko viņi ir nostādījuši sev kā mērķi. Un ļoti reti, kad sanāk tiešām tā padomāt, bet es biju tas cilvēks, kas viņiem palīdzēja to izdarīt. Un varbūt ne visu ceļu, varbūt tikai kaut kādu mazu gabalu, kādā reizē varbūt lielāku gabalu, bet ir ļoti reti, kad sanāk tā mazliet pasēdēt un ar sevi saprast, kur tu to esi darījis un cik daudz. Mana tā komunikācija ar to cilvēku, kurš kaut ko apgūst, viņa jau arī ir tāda daļai egoistiska, jo, lai tas cilvēks kaut ko iemācītos, man ir jāsaprot, kur tad ir tā viņa problēma. Un tie cilvēki, viņi taisa problēmas. Tu vari nodzīvot savu profesionālo dzīvi, var visu mūžu gleznot smukas ainavas, un neviens tā arī neuzzinās, ka tu tās proporcijas nezini, cik ir pirksti cilvēkam vispārībā. Un tu būtu izcils gleznotājs un viss ir kārtībā. Bet ja tu kādam māci, un viņš tomēr grib iemācīties tos pirkstus uzgleznot pareizi, tad tev ir jāiemācās tie pirksti, lai tu varētu viņam iemācīt. Un tas ir tas egoistiskā mana attieksme pret pedagoģiju, kāpēc man tas vispār ir vajadzīgs. Man noteikti tas arī ir tāds sautīgs motīvs. Tas ir, man gribas, lai tie cilvēki aug un attīstās un dara labāko, ko viņi var ar to, kas viņiem ir. Tagad ziemā to ir grūti iedomāties, bet vasarā te ir daudz gaismas, daudz siltas gaismas, un viņi ir vienkārši perfekti apstākļi priekš gleznotājiem. Un šeit ir izcili gleznotāji strādājuši un radījuši tiešām ļoti labus darbus. Un te ir interesanti atnākt vasarā. Es mierīgi varētu ieteikt visiem mūsu Tieto Every Liepājas kolēģiem, kurš strādā šeit Liepājā uz vietas, lai viņi nāk ciemos. Un varbūt pat ne tikai viņiem, visiem kolēģiem ieteikt nākt un iedvesmoties un mēģināt atrast to jaunu redzējumu kaut kam. Tie jaunie cilvēki ir tie, kas radīs to nākotni, par kuru mēs tik daudz runājam, un to nākotni, kur mums tik ļoti vajag. Un tāpēc strādāt ar šādiem jauniem cilvēkiem ir ļoti atalgojoši. Jācenšas to pasauli darīt labāku. Tieši tā. Vienu cilvēku pa vienam cilvēkam.